Rīgas gospel kūras un diriģente Kristīna Prauliņa aicina ikvienu ritmiskās mūzikas miļotājus krāšņu kora jubilejas koncertu mēneša izskaņā 28. oktobrī, korim 20 gadi apaļ, un šodien klajā laiž arī jaunu dziesmu. Tādā plašākā klajā par visu plašāk uzzināsim turpmākajās minūtēs. Pie mums viesos ir Rīgas gospel kūras un Kristīna Prauliņa, kā arī mūziķi Toms Mikāls, Andris Kauliņš, Jānis Kalniņš, Valters Sprūčs un Miķels Vīta, un, protams, arī koristi. Labrīt! Prieks jūs redzēt. Jā, 28. oktobrs, šķiet, nu, it kā jau tālu, bet patiesībā jau tā nav, vai ne? Vai tur viss ir skaidrs, kā tur skanēs, kā tur viss būs, kā viss notiksies? Jā, man piemēram, mums galvās jau ir skaidrs, un mums galīgi neliekas, ka tas ir tālu, jo mēs jau ilgi esam gatavojušies, un galu galā tas ir tāds 20 gadu dažādu pakāpienu gala punkts rezultāts. Tāds šobrīd, kā mēs to izjūtam, tā kā liekas ļoti, ļoti drīz. 20 gadi daudz vai maz gospel korim? Es saku, ka daudz, tāpēc, ka man tā ir lielākā daļa dzīves. Es šajā korī arī esmu gandrīz visu šo laiku. Līdz ar to tas ir daudz, tas ir ļoti daudz pieredzes, ļoti daudz dziesmas un ļoti daudz skaistu brīžu. Mm-hmm. Kā veidot programmu? Būsiet uz skatuves paši par sevi vai viesmākslinieki arī? Noteikti būsim paši par sevi visu koncertu, bet... Būs viesmākslinieki ļoti īpaši arī no Amerikas Savienotām valstīm. Dwayne Woods, kas ir ļoti, ļoti spēcīgs dziedātājs. Es te varētu par viņu gari stāstīt, bet īsumā tas, kā viņa klātbūtne piepilda telpu, ir kaut kas ļoti, ļoti īpašs. Un es iesaku atnākt to dzirdēt. Paši mēs to piedzīvojam Londonā pavasarī, un tas bija ļoti spēcīgi. Tā kā Dwayne's un, protams, Lizulete no Zviedrijas, kur atkal ir džeza improvizatoriskā tāda meklētāja meitene, ļoti spēcīga mūziķa, un mums liels prieks viņas abas būs uzņemt. Bet viņi tur tā paši par sevi arī, vai tomēr kopā ar kori? Pārsvarējā kopā ar to kori. Tas jau droši vien arī kori mākslinieki noteikti, tas tā pievienotā vērtība vēl šiem konceptam. Bet jā, tā dziesma Keep Me, jeb Turi mani, es saprotu, ja šobrīd ir tas aktualitāte, arī klips jau ir redzams arī fonā, tas tāds tiltiņš uz to gaidāmo koncertu. Faktiski. Jā, tā tas viss salikās. Tas sapnis par savu mūziku, oriģinālu mūziku, viņš jau kādu laiku ir tāds dzīves un elpojošs, bet nevienmēr sanāk tik ātri tās lietas varbūt realizēt, bet kaut kā sanāca, ka tie sapņi satikās, tas lielais koncerts un tā dziesma, tad tas tā, jā, sanāk gluži kā tiltiņš, kā tu saki, jā. Es gribu noskaidrot, ko korim vēlēt vismaz nākamos 20 gadus? Prieku un mīlestību saglabāt pret to, ko mēs daram un pret dzīvi. Brīnišķīgi un prieks jūs šorīt redzēt un sveikt šeit pie mums. Ko dzirdēsim šajā rītā? Šajā rītā mēs dzirdēsim tieši šo jauno dziesmu. Lai skan! Oh,
Ar pirmajiem akordiem, pirmajām notiem jau izdevās tās tirpas, vismaz manā ķermenī noturēt jums. Un paldies, paldies, ka šorīt bijāt pie mums. Un es tiešām vēl to prieku, tās dzirkstis, kas jums ir acīs arī konceptā, jubilejas konceptā 28. oktobrī. Paldies!